Spēlēt šajā spēlē un ar bumbu Valmieru. Jānis Kaufmans izšķirās par mētienu, Šeļikovs to nobloķē. Šobrīd Veselovs no tālās distances. Iemet, saks kārt jau uzbrukumu, pats iet cauri, atspēlē atkal Veselovs un Pāvils iet cauri. Un ar pusāķi iemet divus punktus. Ir gatavs. Droši vien, ka ir gatavs arī doties laukumā šajā spēlē. Jā, būs tas nepieciešams, bet pēc neprecīzi mētiem Valmieru. Valters bumbu jau uzbrukumā iespēlē Bērziņam. Iekšā Bērziņš pagriežās par grozu, paskatās, ka pick and roll iet garām, atspēlē Kaufmanim. Kaufmans iet garām pa galu līniju, izšķirās par ļoti sarežģītu un ļoti efektīgu metienu. Tas ir precīzi mainieki un uzbrukumā jau Vefs Kaspars Bērziņš noslēdz pusātro. Tagad Ņeļūbovs ātrā uzbrukumā un ietriec no augšas ar kreiso roku. Trīs no četrām. Un šobrīd tiek fiksēts nostaigāts. Viņš vēl kā šāds potīšs turētājs, nu, bet šobrīd Kaspars Bērziņš iemet divus punktus ar sodu. Viņš atspēlē tālāk Šlesaram. Šlesars izšķirās par āķi metienu, un tas ir precīzs. Pret Šlesaru ļoti aktīvi Dairis Bērtāns darbojas uzbrukumā, bet šās ceturtdaļas beigām jau 15 punktu pārsars. Balmierē, bet Bērziņš iemet. Šis ir atlāk šo bumbu. Tur viņi iespiež Klaus Ansons un Juris Andžievskis. Klaus Ansons pamāna. Apstājas uz pustāles distances, nav precīzs, bet Oskars Virsis ir pirmais pie atlākšās bumbas. Balmierā arī šajā spēlē Mārtiņš Laks. Un šoreiz divu punktu no augšas ātrajā uzbrukumā Dairim Bērtānam. Vajājušas Valmieru šajā spēlē, ne tikai sezonā, bet arī spēlē. Šobrīd ļoti tāls trīs punktu mētiens Kaufmaņa izpildījumā pāri Bērtānu rokā. Tālāk atspēlē Virsim. Virsis iemet sarežģīt un grūti mētienu, neskatoties uz ļoti lielu pretestību. Ļūda Valmieriešiem nesaprotās. Nu, tikmēr Sandis Valters augstcenīgi iemet trīs punktnieku pāri Jāņa Bērziņa garajām rokām. Oskars Virsis. Iespēlē tālāk Graudiņam, kur mētiens ir precīzs un līdz ar to 8 punktu pārsvars 76 pret 68. Visa Valmieras komanda piecelsies kājās, tas gan netraucē Dairim Bērtānam iemest vēl divus punktus. Beigām Dairis Bērtāns ar bumbu atspēlē Gailītim, Gailīts no tālās distances un ir precīzs viņa mētiens. Divi punkti tomēr. Trīs punktnieks jāspēlē līdz beigām, jāspēlē uz pagarinājumu. Sans Valters. Iet garām, pazaudē bumbu un Valmierai bumba. 10 sekundes līdz beigām, jāsit noteikuma pārkāpums. Nu, Valmiera ļoti veiksmīgi. Nu, vēl pēdējais metiens Dairim Bērtānam. Tas nav precīzi. Tieši tā, 81 pret 76. Valmiera izcīna piekto uzvaru 10 spēlēs Latvijas basketbola līgā. Pieveicot VF juniors komandu izbraukumā. Un līdz ar to izvirzās 4. Vietā LBL.